Esiet sveicināti trešdienā. Jau 4. Gadu Laidze ir parūpējusies par to, lai augustu varam noslēgt ar kādu skaistu kultūras baudījumu – mazajiem opera mūzikas svētkiem. Un šodien pie mums ciemosies idejas autori. Uzzināsim, ko tad šogad varēsim Laidzē redzēt un dzirdēt, un kā tad šī skaistā ideja ir tapusi. Sveika, Marika! Paldies, ka tu esi atnākuši šodien pie mums ciemos, jo es pieļauju, ka tev droši vien šobrīd ir ļoti aizņemts laiks, jo jau nākamajā nedēļas nogalē Laidzē būs opera mūzikas svētki. Vai tā ir, ka tu esi noskrējusies darbos? Mēs jau laicīgi sākām gatavoties, līdz ar to tāda viss notiek pēc plāna, teiksim tā. Kas ir jāpaspēja vēl izdarīt līdz svētkiem? Šobrīd vēl to pēdējās dekorācijas, bet mēs esam jau ļoti daudz darbu padarījuši. Mēs šogad opera mūzikas svētkus gribam iedzīvināt tādā operas skatuvē, tādu īstu operas nama scenogrāfiju gribam izveidot, lai šie svētki būtu tādi dzīvi, lai tas nebūtu koncerts, bet tā būtu tāda neliela izrāde. Kas ir tie mākslinieki, kas tad šogad kāps uz tās skatuves? Mēs šie būs 4. Mazie opera mūzikas svētki, tātad 3 ir bijuši un šie būs no visas sirds. Un līdz ar to mēs atkal satiksimies ar mūsu vietējiem mazajiem māksliniekiem. Mēs atkal redzēsim Ernestu Solovjovu, Valteru Tālbergu, ar kuriem mēs iepazināmies jau pagājušajā gadā, un redzēsim, cik viņi tāli ir izauguši par šo mazo gadiņu. Mēs atkal tiksimies ar Rūtu Zauri, kas jau ir vairākas reizes bijusi mazajos opera mūzikas svētkos. Un arī mūsu divi lielie studenti, kuri jau ir spēruši mazu pakāpieniņu jau tuvāko opera mūzikas skatuvē, Niks Freimanis un Anna Terēza Lase būs mūsu viesi. Un tā būs atkal tā mazā pirmā daļa, kurā mēs cenšamies rādīt to, ka Talsos akadēmiskā dziedāšana ir dzīva un ka mēs augam un cenšamies nokļūt arī Baltajā namā. Kā pārsteigums būs Talsu mūzikas skolas ritma grupa, bundzinieku grupa Arta Balmaņa vadībā. Un varbūt kāds domā, ko gan šīs bungas varētu darīt opera mūzikas svētkos, tad tas būs pārsteigums. Jo mēs veidosim šo pirmo daļu kā tādu garšīgu, sulīgu, krāsainu vasaras kokteili, kurā būs gan apelsīna šķēlīte, tāda sulīga, skaista, gan atspirdzinoša piparmētra, un tad šie bundzinieki būs tas krāsainais lietus sardziņš, ko mēs tā iespraudīsim pašā galā. Kā pirms tiem 4 gadiem strādājot diezgan mazā pagastiņā, tev tavā skaistajā galvā radās šāda skaista ideja par opera mūzikas svētkiem? Tagad man vajadzētu stāstīt par kaut kādu mūzu, kas man atlidoja skaistā kādā vidē, un tā nebija. Mazie opera mūzikas svētki radās kā neizpildīts mājasdarbs. Kā jau zināms, es kultūras lauciņā esmu tāds viesmākslinieks. Es parādos, tad es atkal pazūdu, un tad es atkal parādos. Un vienā no šīm reizēm es biju nesen sākuši strādāt Laidzes brīvā laika pavadīšanas centrā, un bija izsludināts Talsu novada pašvaldības kultūras projekts, kurā varēja pieteikt dažādas šādas idejas. Un mēs tikām aicināti kopā, visi kultūras centra vadītāji, uz šādu sanākšanu, un mana doma bija, ka mēs tur aiziesim, mums tā kā visu pastāstīs, kas tad nu ir jādara un kā tur tas viss būs. Un ar tādu pārliecību es devos uz šo sapulcīti, un mums sasēdināja pie liela galda, un deva vārdu pa vienam, un izrādās, ka visi mani kolēģi bija jau sagatavojuši, ne tikai ideja viņiem bija skaidra, kādam jau bija tabulas sazīmētas, un vispār tajā brīdī mani kā jauniņo pārņēma šoks, jo es sapratu, ka es pilnīgi vispār neko neesmu sagatavojis, jo es biju domājis, ka man tagad pateiks, kas man jādara. Un tad labi, ka es negadījos pirmā pie tā galda, es biju kāda 6., 7.,
Nu, un tad lūk, mazie opera mūzikas svētki. Lai cik tas tagad neizklausītos, varbūt kādam kā vilšanās radās, kā neizpildīts mājasdarbs tanī brīdī, kamēr runāja pārējie un stāstīja savus projektus. Es domāju, ko es varētu. Labi, būs mazie opera mūzikas svētki. Un tā viņi radās. Bet tev nebija bail, ka varbūt tie lielie mākslinieki nepiekritīs braukt uz tādu nelielu pagastu? Nu, redziet, nekas jau nerodas arī tāpat vien, vai ne? Nu, ne jau es, nu, piemēram, nepazīstu pilnīgi nevienu balerīnu, tāpēc droši vien es baleta festivālu netaisītu. Bet mana vīra krustēvs ir kādreizējais Latvijas Nacionālās operas solists Kārlis Miesnieks. Un visu bērnību šis solists ir pavadījis Laidzē. Un es to zinādam, protams, balstījos uz vienu akmentiņu, kas man šajā jomā bija. Arī mūsu ģimenes draugi ir mūsu pašu tālsu meitene Dana Bramane, kur dzied operā un viņas vīrs Raimonds Bramanes. Līdz ar to man bija pazīšanās. Tā kā es gluži nešāvu pilnīgā tumsā. Nu, kaut kas man tomēr tajā visā bija. Un tad es šo bazējoties arī tapa pirmie svētki, kuros dziedāja Raimonds Bramanes un Sonora Vaice. Un viss izdevās ļoti lieliski. Un tad, kad tu šo ideju paziņoji pārējiem, viņi, protams, domāja, ka tu esi sagatavojusies, bet kādas viņiem bija tās sejas izteiksmes, ka tu savu ideju pateici skaļi? Es tā varbūt pat neatceros vairs, vai nu, ovācijas nebija. Aplausi arī nebija un neviens tā kā kājās necēlās. Bet es pēc tam saņēmu zvanu no Kultūras sporta un turisma centra, kad jā, šo ideju vajag noteikti realizēt. Un lai es nenobīstos no tā un rakstu šo projektu, un viņi arī visādi man palīdzēja, jo es saku, es biju pirmo reizi kultūrā un pirmo reizi ar kaut kādu projektu saskāros. Un, tā kā, jā, tas bija tāds veiksmes stāsts. Un tad, kad tava ideja tika akceptēta un to bija jāsāk strādāt tālāk pie tā, kādi tad izskatīsies svētki, kādas tad tu viņus gribēji redzēt? Pirmkārt jau es sapratu, ka es esmu Laidzē, kurā nav pilsdrupu, nav neviena tāda, nu, tāda vieta, kurā mēs tā ar tādu pieradušu prātu ielikt opera mūzikas svētkus, nu, kur mums būtu kaut kas vismaz, kas liecinātu par to, nu, ka tā ir opera. Bet Laidzē ir brīnišķīga, kā es viņu saucu zaļā skatuve, bez skatuves. Tā ir Ziedgravas estrāde bez estrādes. Un es varbūt tā, nu, saku, ka man tur arī nevajag nekādu celtni, un man tur arī neprasās nekādu būvi. Un tieši tāpēc opera mūzikas svētki uzreiz, es vizualizēju viņus tieši tur, savā zaļajā skatuvē ar zaļu zāli un aizmugurē zaļu mežu. Un tā, varbūt tā ir varbūt arī tā vienīgie svētki Latvijā bez šīm pilsdrupām vai bez kaut kās tāda, ko mēs parasti nu, liekam klāt tiem opera mūzikas svētkiem, kaut kāds grandiozes skatuves vai orķestra bedres, vai, nu, mums tā visi nav. Mums ir tāda zaļa, skaista, dzīva, īsta, sirsnīga skatuve un sirsnīgs skatītājs, kurš sēž tur pat. Un ir visa tā dalībnieks burtiski, jo nu, tā attāluma arī nav. Vai sākumā klausītāji šo ideju sapratu un pirmajos svētkos patiešām nāca? Es vēl tagad atceros, kā man pirms nu, pašā nākamajā dienā bija opera mūzikas svētki un man zvana pašā vakarā strādnieks un saka, tu zini, es dzirdēju reklāmu par radio un es redzēju un pa televīzijā un man liekas, ka mums visi kā pietrūks, krēslu pietrūks, vietas pietrūks un kur mēs liksim tos cilvēkus un man vēl tā likās, nu nē, nu, tie nav talsi, tā ir mazā Laidzīte un gan jau, ka mēs tiksim ar to visu galā. Bet, jā, mēs aizvedām vēl kādas 100 krēslus. Nu, tomēr, drošības vēl, mēs aizvedām vēl kādas 100 krēslus, un es vēl sadabūju kaut kādas sedziņas, lai mēs tur varētu varbūt izklāt pēc vajadzības. Un viena no manām tādām īpašajām dzīves sajūtām ir tā, kad bija beidzies mēģinājums skatuvē, un mēs ar māksliniekiem devāmies pārģērties, lai sagatavotos koncertam. Un kā jau tas vienmēr sanāk, nu, saimniece parasti nāk pēdējā, aizslēdz visas durvis un tā. Un tā mana īpašā sajūta bija tā, kad es gāju uz Ziedgravas estrādi bez estrādes.
Un visi tie cilvēki plūda pāri sporta laukumam, gāja pāri tai pļavai. Un tā bija tā sajūta, kuras saņēmu to gandarījumu par to, kad es trāpīju ar to savu neizpildīto mājas darbu. Un iespējams, kad jau tad es sapratu, ka tas ir kaut kas ilgtermiņā, tas ir kaut kas laidzēji piedienīgs un tas būs kaut kas dzīvot spējīgs. Un es esmu dzirdējusi, ka cilvēki ir ļoti priecīgi, ka kaut ko tik kvalitatīvi viņi var dzirdēt arī nelielā pagastā. Es domāju, ka vispār tā ir tā mūsdienu kultūra, tā ir tā mūsdienu tendence, ka mēs šīs vietas iezīmējam ar kādām īpašām lietām, kāda ir, piemēram, Sabiles vīnu svētki, kas piestāv Sabilei, un kāda ir Laidzē opera mūzikas svētki, kas nu, Laidzē ir ar to zīmīga, iezīmīga, un ar to, ka opera mūzikas svētki notiek Laidzē. Un mēs neatkārtojam visi vienus pasākumus visos pagastos, un mums nenotiek viss pēc kaut kādā ar kaut kādu kopapīru palīdzību, ka visi mēs taisam kaut ko kopīgi, bet mēs atrodam to savu odziņu, to savu īpašo, un Laidzē tie ir opera mūzikas svētki. Ar katru pasākumu taču apmeklētāji paliek arvien vairāk un vairāk, vai ne? Redziet, kas arī mums ir īpaši tas, kad es atkal biju vieni svētki, un tad es atkal aizgāju tai pagrīdē un no kultūras pagāju nost, un svētkus taisīja Elza, un tas bija atkal cits rokraksts, un cilvēki nāca baudīt citu rokrakstu, un šie svētki atšķirās jau ar to vienu, kad tos taisa dažādi cilvēki, organizē, un arī piedalās dažādi cilvēki. Bet šogad es atkal esmu atgriezusies un atkal tur parādījusies, un tad atkal būs cits rokraksts, un es domāju, kad jā, cilvēki nāk un cilvēki grib zināt, kas būs šogad un kāds tas rokraksts būs šogad. Man gribas domāt un teikt, ka tā ir mana dāvana simtgadei. Un tā ir mana dāvana Latvijai, tā nav, es tos nekad neesmu asociējusi ar saviem svētkiem, jo es to neizprotu kā tādu zīmolu, bet tas vairāk ir sajūtas, kuras es varu dāvināt caur to, ka man šī ideja radās, un es dāvinu to. Jo bez tā, bez Laidzes, bez cilvēkiem, kuri nāk, bez cilvēkiem, kuri iesaistās un uz to manu ideju saka, jā, nu es jau ar to vienu ideju un ar to savu domu nekur nevarētu izdarīt neko. Vai divas iepriekšējos svētkus tu apmeklēji kā skatītāja? Jā, otrajos svētkos es biju skatītāja rindās, trešajos svētkos Elza mani uzrunāja un es vadīju atkal šos svētkus. Un tagad jā, man ir atkal tā iespēja būt visur un visā tajā iekšā. Un kā bija tajā otrajā gadā kā skatītājā vērot? Ļoti interesanti. Ļoti interesanti, jo tas ir tā kā savu bērnu iedot auklītei, un tu redzi atkal kaut ko, jo tā auklīte atkal pieliek klāt kaut ko no sevis, un tu redzi kaut kādas tādas nianses, par kurām tu neesi aizdomājies, un tu saki, jā, arī šis der, un tas ir interesanti, tas ir krāsaini, un man bija interesanti, jā. Redījuma sākumā tu nosauci māksliniekus, ko mēs varēsim šogad redzēt, bet man šķiet, ka tu nosauci tikai vietējos Jā. Lielās vaiknes, tu pagaidām paturēji noslēpumā. Un tieši varbūt arī tas tāpēc, lai saprastu, ka šīs mazās zvaigznītes arī ir zvaigznītes, un es ar viņām arī speciāli sāku. Jo tā mēs sākam to koncertu ar to, ka mēs tās mazās zvaigznītes iespīdinam un tikai tad ļaujam spīdēt lielajām. Tieši ļaujam, nevis sākam ar viņām. Un šogad būs mums arī lielās zvaigznes. Mums būs tenor trio, kurš tādā sastāvā, kā dziedās svētdienu opera mūzikas svētkos, dziedās otro reizi, būs Mihails Čuļpājevs, būs Juris Joppe un būs Raimonds Bramanis. Viņiem piepulcēsies arī kolorīta un sulīga dāma Ilona Bagele, mecosoprāns, kas bagātinās viņu sniegto programmu, un arī koncertmeistara Ilze Ozoliņa. Tas būs tas grandu sastāvs, bet būs kāds īpašs pārsteigums. Mūsu mazie zēni, salīdzinoši mazie zēni, jau pagājušajā gadā
dziedāja arī kā tenoru trio, un šogad lielie tenori ir piekrituši izveidot tādu apvienoto tenoru trio, dziedās gan mazie zēni ar lielajiem tenoriem kopā. Un tas arī būs tāds īpašs brīdis, kad šīs abas koncerta daļas saplūdīs kopā. Daži no māksliniekiem ir tavi radinieki, un viņiem droši vien nav izvēles piedalīties vai nepiedalīties. Bet vai tu esi runājis ar māksliniekiem un sapratusi, kāpēc viņiem pašiem ir interesanti braukt uz Laidzi? Es esmu jautājis tam pašam Raimondam Bramanim. Tas iznākt laukā no opera mūzikas nama, un tas ir tāpatās, kā nonākt mazliet tuvāk tam cilvēkam. Jo nevienmēr to opera namā var ieskatīties tajā cilvēkā. Tu vari sajust varbūt dažādību publikas, jo viņi jau braukājot apkārt pa Latviju sajūt to atšķirību. Un jā, viņi arī mazliet jūt, kur zemnieku mazliet vēsumu un ieturētību tādu, kas varbūt Latgalē viņiem ir tāds siltāk, tur tā atmosfēra un tā. Bet es domāju, viņiem ir vienkārši interesanti redzēt to publiku, kuru viņi varbūt skatuves gaismās nemaz tā tik ļoti neredz. Skatītāju katru gadu kļūst arvien vairāk, un šie svētki kļūst populārāki, vai Laidzes estrāde bez estrādes kādā brīdī nebūs par mazu šiem svētkiem? Es domāju, ka tur atkal mēs atgriežamies pie tā stāsta, ka šie svētki piestāv Laidzei. Un iespējams estrāde bez estrādes paliks par mazu, bet Laidzei ir brīnišķīgas vietas, kurās mēs varēsim šos svētkus jebkurā gadījumā organizēt un pulcināt, jo kā man šķiet, arī Tiguļkalna svētki ir kā pierādījums, kad solu rindas nav tik svarīgas, estrāde ar aizmuguru sienu, grīdu un vispārējo arī nav tik svarīga, kas svarīgas ir sajūtas. Un tās sajūtas, ko spēj sniegt tāds mazs pagasts, kā tu teici, noteikti nav iedzīvināmas kādā lielā pilsētā, jo tad tas būs pilnīgi cits pasākums ar pilnīgi citu pēcgaršu un pilnīgi citām sajūtām. Tāpēc es domāju, ka Laidzē pietiks vietas vienmēr. Opera mūzikas svētki ir tikai viens no gada pasākumiem pagastā. Un es vienmēr esmu domājis, kā tas ir kultūras cilvēkiem organizēt notikumus tādā nelielā vietā, kur nav daudz iedzīvotāji, vai viņi ir aktīvi un iesaistās, vai viņi atbalsta idejas? Ļoti gribējās visu laiku būt pozitīvai šajā raidījumā. Tā ir problēma. Tā ir problēma, un tev ir jābūt ļoti kreatīvam, ļoti radošam, lai piesaistītu cilvēku, un arī ar to dažreiz nepietiek. Kultūras cilvēkam, kultūrā strādājošam cilvēkam ir jāiet līdzi laikam. Man ir tāds mīļš teiciens, ka mēs olimpiskajās spēlēs kādreiz dabūjām zeltu bobslejā, vai ne? Neatceros vairs, kurā tas bija, bet katrā ziņā. Taču tāpēc mēs šobrīd nebraucam ar to pašu bobu, ka mēs ar to bobu dabūjām zeltu tālajā kaut kādā 80. Gadā. Nu tad tam kultūras darbiniekam šobrīd ir jāizgudro tas jaunais bobs, tā jaunā trase, pa kuru mēs brauksim un dabūsim to zeltu. Mums ir jāmeklē jaunas kurpes, kurās mēs nākam priekšā tam cilvēkam, kurā mēs sniedzam to, ko viņam vajag. Es varu atzīties, kad nevienmēr man sanāk, un nevienmēr es esmu uzminējusi, ko šim cilvēkam vajag, bet mēs kultūrā strādājošie ļoti cenšamies to atrast. Jā, iedzīvotāji aktivitāte ir tāds izaicinājums. Kāpēc tu piekriti tagad Laidzei atgriezties un darīt šo darbu? Tāpēc, ka man traki patīk. Man tiešām patīk, man spīd acis, kad es iedomājos kādu koncertu, ko es varētu atkal saorganizēt un kurā es varētu pārbaudīt savas spējas un kurās es varētu atkal redzēt, vai tas, ko es izdomājos vēl kādu uzrunā. Man patīk strādāt komandā, man patīk, ka man pulcējas cilvēki, kuriem arī spīd acis uz to lietu, ko es esmu izdomājis. Un pēc opera mūzikas svētkiem jau ir atkal viena tāda lieta, uz ko man spīd acis un uz ko es atkal gribu darīt. Un mums būs
mazajai luterāņu baznīciņai, kas ir Leprazorijā, 80 gadu jubilejas svinības 24. septembrī, kur atkal būs tāds pilnīgi savādāks koncerts, vai to pat nevarēs nosaukt par koncertu, tas būs tāds garīgs baudījums, kurā es atkal aicināšu cilvēkus pulcēties mazā, nelielā, skaistā baznīciņā, kura iespējams mums tālsu iedzīvotājiem asociējas ar Leprazoriju, ar tām lepras šausmām, bet ticiet man, tajā baznīcā no tā nekā vairs nav, ir ļoti skaista baznīciņa ar ļoti brīnišķīgu auru, un tur atkal taps viens skaists brīdis, kurā es aicināšu pievienoties savus skatītājus. Tiem, kas vēl šaubās, ko darīt nākamajā nedēļas nogalē, ar ko tu viņus atvilinātu uz Opera mūzikas svētkiem, lai viņi no visiem pasākumiem, kas tajā nedēļas nogalē ir, tomēr izvēlētos jūs? Man gribas aicināt uz tādu siltu, dzīvu izrādi. Man nav bail no šī no vārda izrāde, jo visa scenogrāfija un visi uzaicinātie mākslinieki un šobrīd visas sarunas, kas tiek vestas ar māksliniekiem par repertuāru izvēli, ir tādas, lai šis koncerts, lai šī izrāde būtu dzīva, lai notiktu kustība. Un tā kā sirds ir tikai viens mūsu baudas orgāns, tā man gribas domāt, ka šie svētki būs tie svētki, ko mēs sajūtam ar visu vēderu. Nu, tādu siltu, mājīgu, muzikālu baudījumu, kurā arī mēs varam aizpeldēt no kaut kādas ikdienas realitātes un varbūt veldzēties no šīs vasaras karstuma, jo svētki notiks vakarā, pulkstenis 7:00, kad jau mēs varbūt mazliet sajutīsim kādu atvasaras vēsmiņu. Un es mīļi aicinātu visus, kas grib baudīt kaut ko jauku, nākt pie mums 26. augustā, 17:00 vakarā, mūsu zaļajā estrādē bez estrādes. Un vai var nākt arī tie, kam šķiet, kas līdz operai vēl nav izauguši? Tieši par tiem cilvēkiem es ļoti, ļoti domāju jau pirmajā reizē, kad es šos svētkus organizēju. Jo opera nav gluži tas, ko mēs iedomājamies kā ikdienišķu kaut ko. Cilvēki teica pie operas jāpierod un vai tu varēsi vispār salasīt publiku, bet pietiek ar to vienu ziņkārīgo reizi, ka tu atnāc, ka tev pat nav jāuzvelk uzvalks vai vakarklēte, jo tas notiek mūsu zaļajā estrādē, un tu paskaties un domā, nes kas tur vispār ir. Es domāju, ka tieši Laidzes opera mūzikas svētki ir tie, kas ievilina lēnām caur to mājīgo vidi, it kā pavisam neambiciozo tādu uzstādījumu, un cilvēki saka, jā, tā tomēr ir māksla, kuru es arī varu izprast, saprast, un iespējams, kāds no tiem arī aizbrauc uz Lielo Balto opernamu. Paldies tev vēlreiz, ka tu atnāci pie mums ciemos. Paldies tev par ideju. Paldies par to, ka tu esi Laidzē atgriezusies kā viesmākslinieci uz kādu laiku. Un lai nākamnedēļ skaisti svētki. Un es esmu pārliecināta, ka daudzi no mums tur arī nākamnedēļ tiksies. Uz tikšanos!